Leonīda Berešņeva vadīto Latvijas pieaugušo izlases kandidātu komandu pārstāvēja nesenie U20 spēlētāji un pāris pieredzējušāk vīri. Lieka piebilst, ka nevienam no viņiem nav pasaules čempionāta pieredzes. Interesanti, ka abu komandu vārtus pārmaiņas sargāja vienu U18 izlases vārtu vīri – Grigals, Mitens un Grauza. Krietni jaunākajiem U18 spēlētājiem laukumā klājās ļoti grūti. Reizums tika apspēlēt pat pusi no laukumā esošajiem tumši sarkaniem spēlētājiem, taču aizsardzība kopumā bija līmenī un pēc pirmajām 20 minūtēm bezvārtu neizšķirts. Otrajā trešdaļā gan pieaugušo izlases vīri sāka spēlēt krietni labāk. Rezultātu atklāja Frenks Razgals, tad pēc minūtes rezultatīvs Biedgars Kulda. Turpinājumā jauniešu izlases pelnīja noraidījums un vairākumā Krišs Libsbergs guva trešos, bet Artūrs Ozoliņš ceturtos vārtus. Kad rezultāts bija jau 0-6 pieaugušo labā, lielisku epizodu izspēlēja jaunieši un pirmos vārtus skanot ovācijām guva liepājnieks Werners Egle. Pēdējo vārdu gan teica lielā izlases un spēlē beidzoties 8-1 lielās izlases labā. Centāmies aizķerties spēlē, laikam. Trešajā periodā jau bija jau daudz cerīgāk nekā pirmajā viennozīmīgi. Šausmīgi daudz noraidījumus pelnījot, kāpēc tam? Jā, tas varētu būt tāpēc, ka viņi tomēr spēlēja daudz agresīvāk, mums vajadzēja kaut kā to kompensēt arī. Tas arī. Bet pasaules čempionu veču nebūs vieglāk, tur ir ornāk BG Monster pretī. Tam jau arī mēs gatavojamies, tāpēc jau ir tā. Abām valstsvienībām šī bija pirmā pārbaudes spēle, gatavojoties pasaules čempionātiem elites divīzijās gan pieaugušo, gan U18 līmenī.